Re, viss ēters ir te! Brīvdienās ziņās jau izskanējis, ka šoziem noturīgs un ilgstošs sals Latvijā vairs nav gaidāms. Arī šorīt gaisa temperatūra ir virs nulles, taču spēkā brīdinājums par stipru snikšanu Latvijas austrumos. Kādi apstākļi mūs, laikapstākļi mūs sagaida šonedēļ, to mēs uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Viņš mums pievienojuši tieši saistē. Jā, labrīt, Tom! Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Vēl neesam atvadījušies no janvāra, viss februāris vēl priekšā, bet tās prognozes par to, ka meteoroloģiskais pavasars var tuvoties un ka sals ilgstoši noturīgs šoziem vairs nebūs, tiešām reāli. Tad ilgtermiņa prognozes tomēr iznāk, ar kurām tu vienmēr esi teicis, nevar rēķināties kā ar drošību savām. Pilnīgi droši, protams, ka to apgalvot nevar. Turklāt arī pēdējos gados ir bijušas reizes, kad marts atnes lielāku salu nekā ziemas, kalendārā ziemas mēneši. Tā ir bijis pēdējos gados pāris reizes. Bet šobrīd ilgtermiņa prognozes ir diezgan pārliecinošas, ka Atlantijas ciklona mūsu reģionā turpinās valdīt, kas nozīmē, ka augstums, ja parādīsies, tad īslaicīgi. Un par augstumu februārī tomēr ir jāsauc temperatūra zem mīnus 10 grādiem, ap mīnus 20 grādiem par tādu augstumu ir runa, kura pie mums nebūs. Jo šie Atlantijas cikloni gan šonedēļ, gan turpmāk februārī gādās par mainīgu, bieži vējainu, nokrišņiem bagātu laiku, līdzīgi kā tas jau ir arī šorīt. Un mēs varēsim apskatīt arī ASV Nacionālās okeāna un atmosfēras pārvaldes prognozi gaisa temperatūras novirzēja no normas Eiropā februārī un redzams, ka mūsu reģionā tie ir 2 līdz 3 grādi virs klimatiskās normas. Salīdzinājumam, janvāris līdz šim arī ir ar temperatūru aptuveni 2 grādus siltāks par normu, un februārī tā vidējā temperatūra klimatiski ir ļoti līdzīga janvārim. Līdz ar to tā situācija diezgan līdzīga turpināsies, kādu mēs šobrīd jūtam apmēram janvāri. Kaut kas līdzīgs būs arī februārī. Temperatūra lielākoties mētāsies ap nulli ar īslaicīgiem augstuma tādiem uznācieniem un atgādin vēlreiz augstuma uznācieni šajā ziemā mums šķiet ir ap mīnus 10 grādiem. Normāli tam būtu jābūt krietni vien augstākam, bet šādu augstumu pie apvāršiem pagaidām nemana. Un vēl viena lieta jau pavisam drīz pēc aptuveni 2 nedēļām pēcpusdienās laikapstākļos sāks spēlēt lomu kāds faktors, kas nav bijis pie mums 3 mēnešus. Protams, tā ir saule, kas pēcpusdienās uzspīdot jau jūtami par 2-3 grādiem temperatūru var celt uz augšu, nekā tas ir līdz šim, kad saulītes ir pavisam maz. Vai tas nozīmē, ka mēs tādus jau pavasarīgas sajūtas arī sagaidīsim? Es domāju, ka jā, īpaši jau tajā gaismas ziņā pēc 3 tumšiem mēnešiem, ja parādīsies kāda siltāka diena kaut vai ar temperatūru ap nulli, bet saulaina, tas gaismas gan daudzums, gan staru krišanas leņķis ir atšķirīgs un jau raisīs tādas pavasarīgas sajūtas. Bet, kas būtiski Kurzemē, visticamāk jau februāra pirmajā pusē arī meteoroloģisko pavasari varēs pasludināt par sākušos, jo ir ļoti augsta ticamība, ka jau līdz 10. februārim Kurzemē būs 5 secīgas dienas ar vidējo temperatūru virs nulles. Tā ka Kurzemē diezgan droši, ka pavasaris būs klāt jau februārī. Turklāt arī putni tur ir salidojuši. Pagājušā nedēļā rādīju video ar simtiem zosu, kas ganās labības laukos un ornitologi ziņo arī par ķīvītēm un cīruļiem, kas pašos Kurzemes dienvidrietumos Rucā, Nīcavā ir manīti. Par šo nedēļu, ja runājam, tas ir arī iezīmējis jau februāri, bet par pirmo pusi tur vēl grūti runāt, tas būs tas pirmais streķīts, pirmā nedēļa tikai ieskatām, vismaz saules vairāk arī redzēsim vai tikai vairāk peļķu, vairāk lietas. Pagaidām. Es teiktu, ka pat bez tādām lielām dramatiskām izmaiņām par vairāk saules pagaidām noteikti nevar runāt. Kādā brīdī saule parādīsies, piemēram, šo pēcpusdienu vietām Kurzemē, arī Rīgā ir cerība, ka kādā brīdī saule uzspīdēs. Bet kopumā nokrišņiem bagāta nedēļa. Līdz ceturtdienai temperatūra Latvijā būs mīnus 4 plus 4 grādu robežās. Protams, biežāk tas mazais mīnusiņš būs valsts austrumos, pavisam reti rietumos. Nedēļas nogulē
kontrasti kļūs lielāki. Mūsu relatīvi mazajā Latvijā temperatūra Kurzemē, Zemgalē un Rīgā tikai mazliet noslīdēs zemāk un būs ap 0, mīnus 2, mīnus 3 grādiem nedēļas nogalē. Bet Latvijas austrumos pašreiz prognozes rāda, ka temperatūra var gan piekdienas, gan sestdienas, gan svētdienas rītā būt ap mīnus 5, mīnus 10 grādiem. Tā ka tas kontrasts mazlietiņ lielāks. Bet tās nav kardināls izmaiņas un arī augstums nedēļas nogalē, ja mēs mīnus 10 grādus janvāra nedēļa, pēdējā nedēļā, februāra pirmajā nedēļā varam saukt par lielu augstumu. Tas būs īslaicīgs, jo drīz pēc tam atkal sekos krietni viens siltāks laiks. Jā, un vēl saka, lūdzu, kā tu raksturotu situāciju Daugavā pat labam? Cik joprojām lieli ir plūdu riski Jēkabpilī pļaviņās? Pēdējo nedēļu laikapstākļi ir labvēlīgi, lai lieli plūdi tuvākajā laikā vismaz nebūtu, jo arī Latvijas austrumos temperatūra nav pietiekama zema, lai veidotos Daugavā jauni ledus gabali un vižņi, un ik pa laikam arī kūst, kas jau esošo ledus sastrēgumu turpina caurskalot, ledus kļūst arvien mazāk izturīgs, arvien irdenāks, un pašreiz es teiktu, ka mēs ejam to scenāriju labāko ceļu, un jā, joprojām, kā prognozes rāda, liela augstuma nebūs, un pavasaris iestāsies relatīvi pakāpeniski, tad pastāv pat iespēja, ka jauna tāda sāsinājuma Daugavā pie pļaviņām Jēkabpilī varētu arī nebūt. Bet tiesa, tie ledus blāķi, kas ir Daugavā pie pļaujām, joprojām ir liela, līdz ar to, ja pēkšņi strauji kļūst ļoti silts vai gluži pretēji uznāk kāds īslaicīgs, bet pamatīgāks sala periods, situācija var pasliktināties, bet šobrīd situācija tur ir mierīga. Nu, ko cerēsim uz to pozitīvāko scenāriju, ka tas arī pilnībā piepildīsies. Jā, paldies par sarunu, Tom. Paldies. Paldies, kolēģi. Paldies. Tik tā Toms Brits par laikapstākļiem šajā nedēļā un arī skatoties tālāk uz priekšu jau pat līdz februāra vidum un uz visu nakti.